Sveiciens visiem mājpusē. Sen nav komunicēts, tāpēc domāju, padošu ziņu un atsākšu arī skriešanas video, bet pirms ķeros pie tā, domāju, gan jau kādam arī interesēs, kā tad mums iet šā okeāna pusē. Sākot no 20. marta Ilinoisas štats, tas ir tas štats, kur es dzīvoju, izsludināja ārkārtas situāciju. Tas nozīmē, arī man būs jāstrādā no mājām, bet, protams, daudzi video projekti nu jau ir atcelti, tāpēc tik daudz tā darba nebūs. Kas nozīmē, ka brīvā laika nākošās 2 nedēļas būs daudz. Domāju, pats svarīgākais šo brīvo laiku būs izmantot liederīgi. Mums beidzot ir iespēja apstāties un atskatīties uz savu dzīvi, atskatīties uz savu rutīnu, uz savu ikdienu, beidzot iespēja pavadīt kvalitatīvu laiku ar savām domām un cilvēkiem, kas jums ir tuvi. Nezinu, vai jūs jau redzējāt šo video, bet pa internetu pašlaik dalās ar Ziedoņa interviju pirms 30 gadiem, kur viņš izsakās par kaut ko, kas, man liekas, arī pašlaik ir ļoti piemērots. Un tā jau ļoti ķecerīga doma, ko es izteikšu, ka latviešu tauta uz kādu laiku varēs nokoncentrēties. Un ja vēl nebūtu telefons un televizors, un varētu rakstīt vēstules viens otram un atkal savas domas, nevis kaut kā izkliegt pusfrāzēs un ar intonācijām sarunāties un pie telefona plātīties ar rokām. Un televizors, ja nebūtu, es domāju, ka mēs ļoti ātri savāktos tā visu. Ja būtu tikai apkalpošanai nepieciešamā, tā. Bet tik daudz mums ir mašīna, mašīna, kuras brauka apkārt un nezinu kāpēc. Es sēžu mājās un padomā labāk. Kā jau daudz ir izteikušies, mums ir iespēja pārvērst šo situāciju par pozitīvu pieredzi mums katram. Sūtu visiem sveicienus un veselību un to labāko, bet tad ķeramies pie tā skriešanas video. Šis ceļojums notika tālajā 2019. gada novembrī, kad atradās brīvs brīdis uz 3-4 dienām doties un noskriet 6. pilsētu. Šī pilsēta ir San Francisco. Pirms mēs sākam šo fototūri, domāju, būs interesanti ātri pastāstīt, kā mana nedēļa izskatījās. Šis ātrais ceļojums notika darba trakumu epicentrā. Biju rosībā līdz pat lidojuma dienai un, protams, darbi arī gaidīja uzreiz, kā atbraucu atpakaļ. Tāpēc zināju, ka katra diena jāpavelta līdz maksimumam. Viegli nebija, nemeloši, nogurums brīžiem bija liels, bet kopumā, protams, esmu priecīgs par šo iespēju un ceļojumu. Labi, tad ķeramies pie tās fototūres. Paldies manam draugam Benam, kurš paņēma vairākas dienas brīvas no darba, lai varētu man izrādīt šo pilsētu. San Francisco ir unikāla lielpilsēta ar burvīgu dabu, okeānu, kalniem, starptautiskiem uzņēmumiem un skaistu arhitektūru. Sanāca apskatīt samērā daudz priekš pusotras dienas, praktiski visus galvenos turisma objektus, bet šim video koncentrēšos uz šiem 5. Un tā varam sākt fototūri ar pirmo vietu, angliski saucamo Twin Peaks. Šī populārā turistu apskates vieta ir ap 280 metriem virs jūras līmeņa. Vieta nosaukta pēc 2 bezmaz vai identiskiem pauguriem kalna smailē, no kuriem paveras skats uz pilsētas centru. Nākamā pietura Palace of Fine Arts, jeb šī mākslas pils. Sākotnēji celta priekš 1915. gada pasaules gada tirgus, bet pils vēl joprojām saglabājusies līdz šai dienai. Kur tad bez slavenā tilta? Šis tilts visticamāk ir pirmā lieta, ar ko cilvēki saista šo pilsētu. 2,7 km garais tilts jau godam nokalpojis 82 gadus. Mums bija iespēja tiltu apskatīt no abām pusēm. Pārbraucām tiltam pāri un devāmies kalna augšā, kur dabūjām līdzīgu kadru kā seriāla Pilna māja ievadā. Nekas nav labāks kā skrējiens gar okeānu. Labrīt, atrodamies San Francisco un esmu tagad ceļā uz pludmali. Jāskatās, jāmēģina varbūt pēc skrējiena nopeldēt. Grēks jau īstenībā neielīst, ne? 10 kilometri
saka. Vieta, kur es pašlaik atrodos un skrienu, ir nedaudz ārpus pilsētas Burzmas. Rajons saucās Sunset District. Otrā diena. Kad piecēlos otrajā dienā, nolēmu izskriet atkal. Un tad nākamajā dienā atkal. Drīz jau jābrauc uz lidostu. Tāpēc 10 kilometri šodien nesanāks. Bet vismaz, domāju, 5 jāmēģina dabūt iekšā. Aizmirsu nospiest ierakstīšu, bet ūdenī ielīdu ledains. Ūdens bija pilnībā ledains. Kā nekā, ir jau novembra beigas. Nu ko, tā arī noslēdzas šis video un nelielā fototūra. Ceru, ka patika un iemācījāties kaut ko jaunu par pilsētu. Paldies, Ben, par viesmīlību un pilsētas izrādīšanu. Sveiciens visiem mājās, lai viss izdodas un tiekas nākošajos skrējienos.